Turcija ir lēmusi, ka arī turpmākos 5 gadus prezidenta amatā būs līdšanējais līderis Recep Tayyip Erdogans. Viņš uzvarēs, gūstot 52% atbalstu. Un tādējādi joprojām liela samierības daļa prezidenta krēslā gribētu redzēt viņa opozicionāru Kemalu Kiliçdaroglu. Un Turcijā atrodas arī mūsu filmēšanas grupa Ina Strasdiņa un Olafs Perševits. Ar viņiem esam sazinājušies tiešraidē. Ina, sveicināti, nu šodien nav šaubu par to, kura vēsts dominē Latvijas medijos, arī mūsu studijā hokejs joprojām ir ziņa numur viens, bet kā šie vēlēšana rezultāti ir uzņemti Ankarā, kur tu atrodies pat labi? Jā, labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. Man liekas, ka turki mūs ļoti labi saprast, jo viņi arī ir lieli sporta mīļotāji. Noteikti, ja būtu līdzīga situācija šeit, viņi arī nesautīgi un visu programmu veltīt tikai un vienīgi šai brīnišķīgam sporta notikumam. Bet jā, Turcijā arī šodien liela diena. Turcijā ir ievēlēts prezidents, tātad, kā tu jau sacīji, paliek amatā līdšanējais prezidents Recep Tayyip Erdogans. Un mēs pat labāk atrodamies ar Olafu šeit Turcijas galvaspilsētas Ankaras centrā, vietā, kas tāda ļoti dzīva un populāra šeit cilvēki redzams dodas savās gaitās. Un tāda ikdienišķa sajūta jau ir atgriezusies. Šeit iepriekš bija liela priekšvēlēšana plakāta. Tos vairs nevar redzēt, ir tā teikt novākti, jo vēlēšanas ir beigušās un ir sākusies tā skaudrā vai saldā ikdiena, kā nu kuram. Protams, Erdogan atbalstītāji šodien arī ļoti priecīgi, bet Kemal Kiliçdaroglu atbalstītāji opozīcijas, tātad partija izvirzītā kandidāta, kurš neuzvarēja atbalstītāji, protams, sarūktināti, bet izskan opozīcijas solījums strādāt, lai varētu piedalīties vēlēšanās arī pēc 5 gadiem, kad būs nākamās Turcijas prezidenta vēlēšanas. Un mēs, protams, šeit arī aprunājāmies ar cilvēkiem Ankarā, kā viņi jūtas, un paskatīsimies dažus no viedokļiem. Man vairs nav nekādu cerību. Es gribu doties prom uz ārzemēm tik drīz, cik vien iespējams. Es studēju inženierzinātnes, un citur man būs labāk. Visu to, ko Erdogans pirms 20 gadiem stājoties amatā apsolīja, tagad arī dara. Ja, un Ina, šīm vēlēšanām līdz sako arī visu pasauli, jo ir zinām lēmumi, kurus no Turcijas aizvien gaida vairāk valstu līderi. Ko mēs varam gaidīt no turpmākās Erdogana valdīšanas? Ja patiešām Turcija ir svarīga valsts, svarīga geogrāfiskā un politiskajā kartē, un, protams, ļoti daudzas valstis grib saglabāt ar Turciju attiecības, un to parāda arī tas zibenīgais ātrums, kā tika sveikts Erdogans pēc ievēlēšanas amatā Tuvie Austrumi, Rietumi, Amerikas Savienotās valstis, protams, arī Ukraina, arī Putins, visi steidzās izteikt savus sveicienus Erdoganam, un, protams, Turcija ir NATO dalībvalsts, arī mums ļoti svarīga partnere, Eiropas Savienības kandidāta valsts, un ir, kā daudz eksperti izteikušies, ļoti svarīgs un nepieciešams arī restartēt šīs attiecības ar Eiropas Savienību, jo tās ir pēdējos gados iestagnējušas un nav tās pašas labākās. Tā kā Turcija tiešām novērtē un to pēc šīm pirmām reakcijām varēja just. Bet ir viena lieta, protams, arī, kas mums ir ļoti svarīga, proti, kāds būs Turcijas lēmums attiecībā uz NATO paplašināšanos vai Zviedrija būs NATO dalībvalsts, jo Turcija šobrīd to bloķē. Un, kā saka eksperti, Turcijai būs ļoti daudz šobrīd pūļu Erdoganam sakārtot savu ekonomiku mājas, jo ir ļoti augsta inflācija, milzīga dārdzība. Cilvēkiem ārkārtīgi rūta dzīve un šis nemiers ir, un šis protests arī cilvēkos ir, un, protams, arī zemestrīces sekas, kas ir jāsakārto, un līdz ar to varbūt šis fons kaut kādā veidā liks Erdoganam mazāk iespringt, tā teikt, uz Zviedrijas bloķēšanu, vairāk pievērsties pašmājām, un līdz ar to ir cerības, ka drīzumā varbūt tiešām saņemsim šo zaļo gaismu, ka Zviedrija var iestāties NATO, un tās ir tāds šobrīd cerības vēlmes, redzēsim, ko nesīs tālākie mēneši, un arī, protams, Viļņas NATO samits. Jāni?